Tās bija saimnieks, mēs esam jau atdalis. Nu tagad saimnieks. Nu, radies, klusis ir saglājis normālē. Nu, kā saimniekot? Nu, saimniekošana patreiz ir tāda drusku grūtākā periodā. To jau mēs visi esam patreiz ar paši dzirdējuši. Kā patreiz ir tā pīna saimniekošana, par cik mums arī ir. Pīna lūpkūpē, bavairo pamatā. Nu, tas, kas man vēl tā kā ir svarīgā, vēl, lai zvēniem būtu, nu tā kā, cik jau nu var, nu tā kā sakortots. Gun saimistības pagulums, gun apkvārt saimistībā, gun tos pašus ceļamulis, lai sakortotas, lai tērumi tādi kā, nu, apkūpti, nu tā, lai tērs tā, daudz mūsu. A Jons olu vorēt mok? Nu, ar pilnu atbildību varu sacīt, ka nē. Olu darīja dzēc. Aš jiem biju par asistentu. Bet es biju tik mūsu asistents, tot, ka man žurnāļu vēl garšot. I, nu, tik es tur atgodot, tik, nu, tas ir tas, kā kubuls izdavēr, kā tur apiņi vajadzēja, ja tur jūsauši. O, vat par dzīsmēm runājot, kāda tev ir tāda, varbūt, mēļoko Joņa dzīsme? Jā, ar Joņa dzīsmēm to tā ir īpaši tādas izteiktas, es tur tā, es būsusi nazinošu. Nu, tādam citam. Nu, šāku pušu kompānijā, kaut kā esam, tad jau, nu, mums ir katram kurš kādā, nu, te dzīsma, kuru, nu, te jau, nu, točno pušu jau īsot, jau patīt, nu, tētam patika dzīsma, man nepatīk, mēs bija tev nūmīt. Šāni turējos, mēs bija tevā novadīņis, bendīžāni turējos, bendīžāni turējos.